Re, viss ēters ir te! Daudzās ģimenēs Ziemassvētku neatņemama daļa ir svētku eglīte. Bet vai inflācija ietekmējusi arī eglīšu cenas un vai šogad pērkam mazākas un pieticīgākas? To visu skaidroja Krišs Kairis. Jau vēstīts, ka novembrī Latvijā vispārējā inflācija saglabājās 21,8% līmenī. Un tas ietekmēs arī Ziemassvētku sezonālās preces, piemēram eglītes. Egļu tirgotājs Dainis Rācens norāda, ka viņa eglīšu uzcenojums šogad esot ap 10%. Tas viss saistīts ar to, ka visā pasaulē visi, tā teikt, degvielas cenas celšās, izejmateriāla cenas celšās, ja, tas pats iepakojums, kur mēs te eglītes iepakojam, ja, tas arī ir celies. Tas viss kopā sastād, ja, darbspēka resursi arī cenas celšās. Nu, praktiski visam, ja, ko mēs uz ko paskatāmies, visur ir cenas celšās, cenu lapiņām cenas celšās, ja, visam. Nu, kopā tas summējās arī eglītes cenā. Egļu tirgotājs arī norāda, neskatoties uz pieaugušo cenu, pašlaik nav novērojama tendence, ka cilvēki eglis šogad nepērk vai tās pērk mazākas nekā citus gadus, lai tādā veidā ietaupītu. Degvielai ir vairāk cenas celšās, vai tāpēc mazāka mašīnas ielās? Nu, nav. Eglē ir 10%, to mēs egle pirkums ir reizi gadā. Ja? Tas ir mūsu svētkiem, mūsu priekam. Ja? Nu, es nezinu, vai... Nu, patreiz man neizskatās, ka tagad, tāpēc, kad viss dārgāks, egli mēs nepirksim vai pirksim mazāk. Nu, patreiz iet tā kā katru gadu. Egļu tirdzniecības vietās Latvijā pārsvarā pieejam divi šo koku veidi. Tā saucamā Latvijas egle ar asākām skujām un Baltegle Nordman, kuras skujas ir samērā mīkstas. Cenu pieauguma ziņā starp šiem diviem veidiem atšķirību neesot. Ir tā, ka formēta Latvijas egle maksās tikpat, cik maksās Nordmans. Tas tā vēsturiski ir bijis, vismaz manā 5 gadu pieredzē, varbūt 90. Vai 2000. Sākumā vai pēc 8. Gada krīzes ir citādāk cenu sadalījums bijis. Bet, principā, egles, ja cenas ceļās, viņas ir korelācijā vienādā gan ārzemju eglēm, gan Latvijas eglēm. Egļu tirgotāji arī norāda. Ar egles iegādi ļoti steigties nevajadzētu. Īpaši tas attiecas, ja izvēlēsties Latvijas egli, kuras mūžs mājās ir tikai apmēram 10 dienas. Krišs Kairis, Andris Priedītis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.